Kaut arī muzikālās drāmas vadonis centrā ir Kārlis Ulmanis, uzvedums ir par mums pašiem. Tā uzskata topošā jaundarba radošā komanda. Paradoxālā kārtā arī strīds par libreta autorību atklāja mūžam jaunās morālas problēmas. Šodien konfliktā iesaistīta jau tiesa. No Latvijas Nacionālā teātra turpina Andrejs Volmārs. Zemgalīcās, mazolīcās. Jūs runa tik spēcīgi, Sildā! Vai latvieši prot izmantot demokrātiju savas valsts pārvaldē? Vai prezidentāla republika nav vienīgais veids, kā pārvaldīt šo mazo un kašīgo valsti? Vai tādā gadījumā viens cilvēks var uzņemties atbildību par tautas likteni? Kam jānotiek valstī un kam pašā cilvēkā, lai viņš par šādu soli izšķirtos? Kāda ir maksa par valstī un tautai ziedotu mūžu? Zemnieks Kārlis Ulmanis stāvēja pie neatkarīgās Latvijas šūpuļa, piedzīvoja tās ziedlaikus, uzņēmās būt par mesiju un, lai viņš zaudēja, bija vai nebija vērts uzņemties vadoņa lomu? Es domāju par to, cik grūti cilvēkiem, kuri ir pie varas, ir katreiz pieņemt lēmumus, un cik grūti Kārlim Ulmanim bija pieņemt vienu vai otru lēmumu. Tā ir traģēdija būtībā kaut kādā mērā visai Latvijai, kad Ulmanis savus pēdējos rakstus ir rakstījis krievu valodā, paskaidrojot savu rīcību un attaisnojot kaut kādas savas darbības. Un es domāju, ka tas ir diezgan sāpīgs moments visai mūsu tautai kopumā. Kaut arī Ulmanis ir centrā un viņam tur ir nozīmīga vieta, es domāju, ka tā izrāda to un arī tas materiāls ir būtībā ļoti vienkārši par mums pašiem, par latviešiem, par Latviju un par mūsu eksistenciālajām problēmām. Man liekas, ka šis librets viņš ir ļoti mūsdienīgs. Kontekstā ar patreizējo situāciju sajūta ir, godīgi sakot, tas ir milzīgs smagums. Un es domāju, ka tieši šis smagums arī padara šo tēmu tik ļoti aktuālu. Zigmārs Liepiņš sniedza savu paziņojumu par Kaspara Dimitera un Ila Konstantinova strīdu muzikālās drāmas libreta autorības sakarībā. Zigmārs Liepiņš uzskata, ka Nils Konstantinovs ir krāpnieks. Pats Nils Konstantinovs pašlaik esot Londonā. Tikmēr literāts Nils Saks, jeb īstajā vārdā Nils Konstantinovs, šodien iesniedzis prasību Rīgas pilsētas Ziemeļu rajona tiesā pret muzikālās drāmas vadonis libreta autoru Kasparu Dimiteru un Latvijas Nacionālo teātri par autoru tiesību aizskarumu, zaudējumu un morālā kaitējumu kompensācijas piedziņu. Es tikai gribu uzsvert vienu lietu, ka ja mani apvainot kā komponistu zakšanā, ja, tad man ir liels jautājums, ko es varu nozakt no cilvēka, kas ir uzrakstījis kopā ar Dimiteru, pierādamā nekondīcijas stāvoklī, četras lapus ar nekur nelietojamu nu, to saucamo sinopsis. Ja. Kāds man to saka? Tas nav librets. Tam nav nekas. Tad saukt šo cilvēku par libretistu ir mazākais totāli kļūdaini. Lai netiek, ka tas ir izskatās jau tā kā apzināt, kādam tas ir vajadzīgs. Andrejs Volmārs, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.